O, pa nulēm? Braucam mēs aiz tevī. Zilais vojīts ar priekšā izgāja. Ai, cik forši. Kāds prieks, ka brālīts ir atgriezies dzīvē. Nav vairs pelēkais. Pelēkā pele ir sarkans PH25. Oi, cik forši. Tagad vismaz zini, ka uz Salaspili atbrauc sarkans brālīts. Ko viņš man rāda? Visu pēc kārtas. Miglas lukturus. Viņš pats laikam mēģina saprast, kas ir kas. Uguņi man nav. Es jau esmu. Nu, paskaisto. Kur mēs pie brālīša esam ciemos apskaties kāds kompīts. Vienkārši jauns. Brālīts te pēc savām tehnoloģijām ar sarkano to krons, tas nav krons, nezinu, kā viņu sauc. Tas arī kanādieši, bet nav krons. Jā, viņš to labāk mīl. Vilnīgi nekāda problēma. Runa te iet, lai vispār kaut ko mēs darām savādāk. Bet, prieks, ka vismaz tāds viss izskatās. Tāds pilnīgi nekur nav nekas taču Austrijas. Bet, skaisti te izskatās. Visas šitās te paši rišķegi tilta. Tas viss arī melns smuks. Mazliet aizmugurējā balka rūsē kā traka. Apsties kādas trosītes, gandrīz kā jaunas, visas roķenes, prieks skatīties. Bremžu trubiņas arī visu cukuriņā. Oi, vot šitāda grīdiņa. Kurai latviešu mašīnai ir tāda Latvijas mašīnai, nevis latviešu? Resnie amīši. Oi, visas biračkas vēl tur stāv aizmugurē. Jā, tā tilta skrūve, tas ir viens no svarīgākajiem visiem sūdiem. Kaut kā šitā. Visu pūšanas procesu nav ko filmēt. Visu viņš izdarīs kā vajag. Puslīt. Vismaz kaut ko izdarīs. Bāriņš šodien tukšs. Tur pa kreisi zemāk paskaties. Tur pa kreisi zemāk, plauktiņā? Šeit? Jā. Viss ir. Bet šodien tāpat tev sausā tu brauksi dzīvē. Saka, šodien jāpastrādā pietiek darba dienām. Tā ir. Skaisti. Kur tad mēs vēl bez lubrikantiem nevaram? Redz, ka uz sausa būs, tad tu vari vismaz visu redzēt. Ot Kronā tas ir, es arī gribu sarunāt ar viņiem, lai aizbraukt, lai viņi nomazgā, pēc tam nožūst un tad uzpūš uz sausa. Jo uz slapja tu to, kam neredzi, kur tu esi uzpūtis, kur neesi. Te jau arī var bišķiņ brālīt pašim Petre, kur vēl te drusciņi vajadzēja trāpīt iekšā. Bet nē, pa lielam ir uz taisnām plaknēm, jau rūsa nemetās. Nē, es domāju, varbūt te vajadzēja vēl bišķiņ pa to šuvīti. Jā. Bet pats galvenais ir šitajos caurumos dabūt visu iekšā, lai tas viss ir lubrikantos un lai nebūtu problēmas balkai, ja vajag tev skrūvēt, lai visu var dabūt vaļā. Šitas lubrikants arī staigā, ja viņš uzpūš, viņš aiziet arī, viņam ir tāda tendence. Laiks šausmīgs. Kuru izvēlēsimies? 7. gads. 8. gads un 11. gads. Kuru jūs sev ņemtu? Šitais brālītim, šitais bija brālītim. Tāds man arī bija. Bet es laikam palikšu šoreiz pie šitā modelīša. Gribu saprast, kāpēc un paskaidrot jums. Vienkārši ļoti labs man brauciens bija uz Vāciju, saproti, pakaļ tam sarkanajai mašīnītei. Un es braucu nevis tieši ar šito, bet ar šitādu pašu grandiņu. Šitais ir īsais Voyagerīts. Un, saproti, nobraucu 2,5 štukas. Un es visu laiku braucu un baldēju. Saproti, man bija tik ērti un labi. Es 4 gadi gribēju pierast pie jaunā Voyager. Es nevarēju pierast, es nezinu, kāpēc, saproti. Kaut kā pilnīgi tas viss ātrumkloķīts, viss, saproti, tas sēdekļu izkārtojums.
vai es par 12 gadiem esmu tā pieradis, ka es jau savā vecumā nevaru mainīt. Meitiņā ar znotu, viņiem ir jaunais un šitais modelīts, vai ne? Viņi labprāt brauc ar jauno modelīti. Man tā kā tādam vecam māzim 4 gadi braucu un gaidu, kad iepazīšos. Viens kluba biedris teica, tikko nopirts, viņš teica, vecais bija labāks, tur nav vispār ko runas, saproti? Un tad viņš izbrauca Eiropu. Viņš tā kā, nē, tomēr ir padomāts un daudz foršāk braukt ir ar jauno. Un saprot, es visu laiku to Eiropas momentu gaidīju, kad viņš būs un kad es varēšu tā pabraukt, lai pierastu. 4 gadiem es nepieradu. Man bija gan 12. gada Dodge, gan 3.8 bija 9. gada, gan dīzels 2.8. Neviens man sirdī no viņiem neiekrita. Beigās tas 4 litru bija tāds, saproti, kurš jau es biju samierinājies, visu dzīvi iet uz priekšu, es viņu pa pilnu programmu sataisīju, visas antikorozijas, kārbai kapitālku braukšu. Nevarēju samierināties. Nekas, tagad tās ir. Es nevaru, ar šito braucu pilnīgi saprotu, es tā kā katrs pieradums. Man tā liekas, viņš vispār negrab. Tiem jaunajiem var darīt, ko tu gribi, tāpat viņam kaut kas grab, vai no aizmugurējās kalotkas, vai sēdekļi, vai saloniņš, vai kaut kas tam līdzīgs. Es pat nespēju iedomāties tādu jauno, lai kaut kas viņam būtu tāds klusumiņš. Protams, varbūt es to tikai dzirdu, bet tas tāds, ir faktiņš tāds. Es nezinu, tas ir mans kaut kāds slimais iespējas, pieradums vai kas, bet kaut kāds fakts ir tāds. Bet šito es katrā ziņā esmu nolēmis uz ziemu paturēt, kamēr man babuška nav un viņu kaut cik pilnveidot. Neko es kaut kādu kosmosu divkrāsainu netaisīšu, jo viņš pēc kuzava ir ļoti labs. Bamperi nav jākrāso, ja būtu kaut kādi bamperi jākrāso, tad tad varbūt es kaut kādas krāsu gammu mainītu. Tā es viņu uztaisīšu smuku, zolīdu, saloniņu iekārtošu tā, kā man patīk, vai ne, un parādīšu arī jums pie reizītes. Un iekāpsim nākošajā modelītī. Pastīsimies, kāpēc man tāda, nezinu. Varbūt nākamajā benzīns būs vairāk. Saprotat, tā kā tāds vecs āzis, kur Karlovans atbrauca, zini, pat liekas, rokai te bišķiņ platāk ir, muguriņai nav tāds izkārtojums, kā vajadzīgs, zini, kaut vai bišķiņ te ir piedrs jāpatīra, bet, neko neizdarīs, bet saprot, tāpat ir ručka pa tālu man ir jāsniedzās. Zini, tādi kaut kādas niansītes, šitais ekrāniņš, tas ir forši, tur vispār nav runas. Atpakaļgaitas kamera, tas ir tāda ekstriņa, kura ir vajadzīga, babuškai arī ir, un es tā esmu pieradis. Tagad, kad ar to braucu, tur es obligāti arī izdomāšu kaut ko, lai man būtu atpakaļgaitas kamera, jo pie labām ekstrām visām pierodi, vai ne? Bet, izbraukšu šitim līkumiņu, vai ne tādu. Liekas, saproti, no pirmā acu uzmetiena viss baigi forši, bet īstenībā katrā ziņā 3.8 motoriņam tā dinamika bišķiņ labāka ir nekā 4-trīgam, man vismaz tā liekas. 4-trīgais likās tāds smagnējums. Ja es iedevu brālītim ar 4-trīgo pabraukt, viņš saka, super, viss ir kārtībā. Man arī, sieviņa saka, kad liekas, ka mūsu tas Voyagerīts tomēr bijis vislabākais, visklusākais, jo viņš pilnais limitediņš vai ne tāds. Tā paņemot liekas, kas var nepatikt, bet, es saku, kāpēc es braucu uz Vāciju un baldēju, es nezinu. Pie reizes 3.8 vēl mums nav iemēģināts spīdolas trasīt. Šitāda skaņa. Opā, tas ir vienkārši kastīt. Bet saprot, uz nākošā līkumā būs kaut kur šeit, kaut kur tur. Pārsvarā no šeienes. Saproti, tādi visi sīkumiņi. Un tāpat es Stoika, man liekas, tā tālāk. Es nevaru, ka viņi ir tā tālāk. Es jau bišķiņu uzsildīšu mašīnu. Nav labi, ka tu spīdolas trasē vēl nav temperatūra uz maksimālo, vai ne, ka tu jau viņam piparu, bet tomēr labāk, kad ir darba temperatūriņa 90 grādi, un tad vismaz tai mašīnītē nekaitēs nekas. Šitai arī ir izremontēta ātrumkārba Vitransā, tikko kā brālīts nopirka jau ar kārbas defektu. Tā arī izremontējām un strādā perfekti, viss slēdzās, viss tā liekas ideāli. Pārsteidz uz benzīnu, spīdolas trasē mēs tojamies, aizmugurē neviena nav.
check engine deg, motoriņš, tas ir gāzītis pārsteidzoties, viņš izšauj kļūdu, misfaieriņu maziņu. Tā, ir ogra zīme un vai, starts! Zini, 140 nebija. Tā kā ar sarkano 155 viņš brīvi uzcēla, vai ne? Es viņu ietestēju, kamēr vēl nebija brālīša mašīna. Kaut kur viņu sameklēšu arhīvu, viņā ielikšu. Tā, kamēr nevienam netraucējam, ātri līdz ogres zīmei. Bremzīte šitam autiņam baigi labās. Kārbiņas teidzās perfektna. Aizmugurē nevienam mēs netraucējam, opā, bremzējam. Tā precīzais. Nullīte, pagnaļi. Budin kā kaut. Veļ, 154, labi viņš ceļ. Nevar teikt, ka šitais gads neceļ. Es tad nezinu, cik 14. gads ātri uzceļ. 154 pat X5 iekabinā. Visvairāk es tā nebraukšu šito mašīnu. Un 4-trīgais man, kad es testēju, nekur nav uzfilmēts, bet arī bija pie 140, tur sanāca stipri, viņš ātrāks nebija par šito. Bet es biju domājis, ka šitam būs lielāka jauda, bet ir kā ir, vai ne? Es domāju, ka vecais modelīts ar 4 kārbu un 3.8 motoru pat vairāk uzceltu, vai ne? Bet tāds kā man būs tagad tās ar 3.3 motoru, viņiem visiem ir 130, var teikt, 130, tas ir ātrumiņš, vai ne? Šitien arī tā kārbiņa, redzi, ja tu biežāk tos ragreisus taisītu, viņi arī savādāk drusciņi slēgtos, te viņa no nepierastas būtības vēl tā padomā ilgāk, bet mums jau nav tās rezultāts galvenais, plus, mīnus, zinām, un visa kārtībā. Nē, uzreiz, kamēr neesmu atzīstas no iepriekšējā modelīša jāiekāp šitanī, vai ne? Bet liekas arī, saproti, tāds, kaut vai ir tas pats plasmasiņš, kāpēc? Bet citiem modelīšiem nav plasmas, citiem ir panelīts, pieņemsim, Dodge, kas ir RT, vai ne? Viņam ir rādiņu apvilkts panelīts, bet šitam ir tāds, bet, vismaz jau rokām redzēt, te ir rādiņa un tāds kociņš, izskatās viņš bišķiņ tāds foršāks un tāpat es stūrīt arī, kaut vai šitā kruīze man vairāk besī, bet tagad visiem, arī Mustangam es Amerikā braukāju, šitāda pati sistēma, tas jau kaut kas līdzīgs Volkswagenam, kā uz mazās, kā uz mazajiem pirkstiņiem domāta, vai ne? Bet, es zinu, ka šito no sākuma bija domāju, tā pierast pie babuškas, kad nav ādas salona, domāju, pat labi. Brālīts saka, man arī nevajag to ādu, zini, un kas mums tagad? Brālīts uzdeka ziemas riepas, bet tur nav ventīļi, un atkal sākās jaunais gads. Tas jaunais gads vien jau drusciņ kaitina, vai ne? Saproti, varbūt tās šitā cenu attiecība, vai ne, varbūt mana galva neuztver vienkārši, šitāds es uzskatu, ka tāpatās viņš, kapotiņu es pārkrāsotu, vai ne, 10, es viņu varētu pārdot, es domāju, ar gāzīti, tā stadijā, kā viņš ir tagad, vai ne, es domāju, jo tie, kas reklāmā, tur nav, tur tāpatās, es zinu, gan kaut citos Voyagerus pa 14 tur ēčus ielicis. Viņš arī nav ideāls, bet viņam nav rūsas, viņam noskriejiens arī ir kaut kāds 160 000, 150. Tas maksā 14, vai ne? Kaut kā man arī varbūt galva neuztver, ka man jābraukā ikdienā ar 10 pakām. Tas arī tāds varbūt tās aizspriedums pret šitām mašīnām. Saprot, ar šito jau liekas tā diezgan čiki, man liekas. 8. gads tas tāds varētu būt
plānāks. Bet, nu, te jau ir otrs variants, vai ne? Ceļa nodoklis 7 ietiņi, normāli. Tas vēl tev, kad viņa maksā kosmosu, tas vēl tev ceļa nodoklis jāsamaksā. Augšu jau tas pats viss, kas 8. gadam, nekas tur īpaši nemainās. Nu, ar šito šodien aizbrauksim. Dzādešiem uz saukas. Kaut kas man tur atlidoja. Riepiņas jāizkrāmē ārā. Nu, kaut kā tā. Darbā laikā, jā. Akal tu biji no rīta caur miņetiem. Netika pie tevis klāt, jā? Malacis. Es arī tagad bieži slēpjos. Nu, forši. Vecais sarkanais un jaunais sarkanais. Tīri skaisti izskatās. Tāds tomēr, nu, dzīve iet uz priekšu, brālīts pabrauc ar šito. Es saku, nu, brālīt, negribu vēsturē iekāpt atpakaļ. Viņš saka, nē, tomēr nē, kad jauns tomēr ir daudz modernāks. Nu, jā, uguntiņi, tas, un, zini, tāds, tomēr tā dzīvīti iet uz priekšu. Oi, kāds tas mukulīts mums brauc pretīm. 2 gabali sābi, o, to es saprotu, o, tas ir verņaks, vai ne? Oi, kā man patīk šitās visas vecās mašīnītes, tas ir vienkārši. Tas ir kaut kas, ieraugi tādu un jau smaids sejā un super garais stāvoklis. Braucam tālāk mēs dzīvojam. Kā vasaras chromadiskus noņēma, vairs nav tāds skatiņš, bet nu, tāpat viņš tā sarkanā krāsa pavisam tāds izskatās. Viņš, kā man brālītim pažarniekam arī piestāv, viss tik smuki un skaisti. Var teikt, ka šitās nots mums uz seriāls pa sarkano Tom Country 11. gada ir beidzies. Kā tev, Austrīts? Viss labi? Brīnišķīgi. Maģīts varēja būt gaišāks, vai ne? Es jokoju. Oi, viss ir kā vajadzīgs 91,9. Nu, ja patika, iemetu kādu īkšķīti. Tad jau skatīsimies turpinājumā citām mašīnītēm.